Kā jūs domājat, jaunais gads vēl tālu? 26. novembris. Nu, nav tā ļoti tā. Nu, it kā nav tālu arī, bet noskaņoties jau tagad var uz 2019. Gadu viņa. Protams, tagad ir īstais noskaņojums, tad jau arī tas gads, var teikt, ir arī pienācis atkarības no noskaņojuma. Bet noskaņojumi sola sarūpēt koncertus arī tenoru jaunais gads. Pirmais no koncertiem notiks jau 9. decembrī, piedaloties dziedātājiem no Nacionālās operas, Nacionālā teātra, Liepājas teātra, kā arī instrumentālajai grupai. Mūziķi šorīt esam aicinājuši rīt Panorāmas studijā. Labrīt. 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 Jūs esat pilnā sastāvā vai tagad daļējas sastāvā? Nu, ja šis zēns būtu garāks, mēs būtu pilnā sastāvā. Mēs viņš palauksies. Līdz 9. palauksies. Saprat, jā. Draudzīgs mājans kolēģi virzienā. Ko jums pašiem nozīmē pēc nu, sajūtas vispār koncertu sagaidīt jauno gadu? A? Nākamais jautājums. Kas ir galvenais? Kas jums ir galvenais? Šampanietis, kaut kas kalendāra fakts vai noskaņu fakts? Kas ir jaunā gada sagaidīšana tenoru prāt? Mm. Jā. Ak, Dievs, nu puiši, neko jaunais gads, kā tāds vismaz man personīgi asociējas ar tādu, it kā tas ir tikai datums kalendārā. Tāpat laikā gribot, negribot, to visas apņemšanās, vai ne, kuras rāda, ka teik pildītas, bet tomēr ir tāda iekšējā, es sākšu jaunu, daudz skaistāku dzīvi. Jā. Tas ir, tas būtiski. Vai to var vienkārši atkārtot un jau to sākt darīt decembrī šīs sajūtas? Varbūt atņemšanās jau 9. decembrī pirmās atņemšanās? Protams, jo tas ir tomēr tikai datums. Kalendārā. Nu ko, koncerts arī ir pieteikt ar vērienu. Elegants humors, muzikāli joki, patīkama smeldze. Kurš no jums par ko ir atbildīgs? Mārtiņš. Mārģers par jokiem. Es par smeldzi. Par smeldzi un jokiem. Pasties, smeldzīgi. Par elegantu humoru. Joris, es par transportu. Jā. Nu, līdztekst tam, ka mēs uzdziedāsim sev tīkamas tādas latviešu dziesmiņas, mēs arī parunāsim par jauno gadu, par jauno dzeltenās zemes cūkas gadu. Te vairāk varētu Kristiāns pastāstīt. Mēs sadarbojamies scenāriju izveidē ar profesionāliem astrologiem. Un ar labs neiztikt bez tā humora dēvas, jo kas varbūt smieklīgāks par to, kā aktieri dzied un stāst par zvaigznēm. Katram skatītājiem būs iespēja uzzināt nākamā gada horoskopu. Tad ir divi vienā. Muzikāls baudījums un vēl prognozes. Teikt, trīs vienā. Mēs, varam sakot, esam kristāla bumbas dīdīnāja komanda. Lielisks apzīmējums. Es domāju, to vajadzētu popularizēt. Bet jūs paši esat vairāk tā kā divi vienā. Tā kā aktieri, pēc tam operas solisti. Nu tā plūstoša darbības starp skatuvēm. Šeit jūs no vairākām skatuvēm uz vienas esat sanākuši. Nav tā, ka katrs pēc saviem noteikumiem spēlējis, kaut ko darījis, un tagad uz vienu partiju vienoties. Mēs tā kā eksperimenti to vairāk. Kurš izdzīvos? Izdzīvos stiprākie. Jo katrs to reci jau vēl uz savu pusi. Jā. Un, tad... un opera elpa pakausī. Un kāds guļ bez deķa. Viņš esam vienmēr, ka jums ir balstīgās. Protams, vai ne? Izdomās, speciāli. Ja pasauli balsta pāris vaļi, mūsu balsta Marģers. Jā. Bet būs arī mūziķi līdzi. Es domāju, tikai, kas mums ir studijā, būs plašāks sastāvs. Jā, jā. Bundzinīgs. Kas viņi būs? Kas jūs pavadīs? Pastāstiet. Maestro Anatolijs Lipča. Jā. Kas mūsu muzikāli koordinē un vada un vāc kopā. Un ģitāras stīga raustītājs. Artūrs. Un vēl arī būs Uģis. Un Uģis vēl būs, jā. Priekšā 10 koncerti, visi tā kā pēc vienas piegriezes. Mēs skaitījām. Mēs skaitījām. Kā? Ar šādu pieeju jūs noteikti papildu koncertus nopelnīsiet arī vēl. Cilvēki rausies, es peļu. Bet visi pēc vienas piegriezes tāds šnitis būs. Nu, Kā saka, liktenis rādīs, ja? Jo tas jau ļoti ir šādā formātā, ļoti atkarīgs ir no... Arī no garstāvokļa, jo viens ir, kas ir scenārijs. Nu, ja? Un nu, ja panesās, tas ļoti labais garstāvoklis, tiešām tāds, ka nu jau... Tad dzied visi. No pusvārda, tad tas scenārijs nobīdās otrajā plānā, jau un ir... A, ja garstāvoklis nav, tad kāds nedzied, kuram? Nu, jā. Jums šorīt to labo garstāvoklis? Jā. Jā. Nu, jā. Tad lūdzu vārds jums. Iemiesojiet. Saldā, nopil parafīns uz kaldā. Cēlas dziņas, tumšas miņas, zaļas koju atdatiņas. Lūgu sveču atspītumi, svaigsnēm pretī balsi dūmi. Ir
vecās labās plates spēlē. Mums jau labīs, mums jau sirdzi, cīrs no gaisa balti milti. Guli miegā grimis, nevainīts, jo nepiedzimis. Kāds pie loga pieklaucina, sudrams vanīgš nodzindzina. Bet tu guli miegā grimis, nevainīts, jo nepiedzimis. Būs jau labi, būs jau silti, es no gaisa balti milti. Maigus miegus atraut pēles, Kustus mēles, karamēles, būs jau labi, būs jau silti, viss no gaisa balti miltri. Laiks miegus atvelk pēles, kustus mēles, karamēles, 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 karamēles. Kas pa vibrāto? Vai ne? Viss. Var just. Var just. Nopērs. Viņš ir nopērs, jā. Tu var just. Tāpēc jau viņš dzied. Vienīgais. Es saprotu, viss kā piedien. Baltie milti būs no gaisa, tātad sniedziņš būs, un tad jaungada paciņas arī karamēles. Es mandarīni. Kā būs sniedziņš būs? Man jaungada paciņas parasti asociēs ir tādu, ja tur ir karamēles. Ir trīs svaigi mandarīni, ja? Un konfliktas, kas palika pāri. Kam veicās, kam svaigi mandarīni. Jā, lieliski, varēsiet dalīt noteikti visos desmit.